Pieskaršos vienai tādai interesantai, cik no interesantai tēmai, kā plakanie jumti, kas mūsu klimatiskos apstākļos nav tradicionāli, bet diezgan populāri. Mums jau parasti divslīpi jumti Latvijas klimatā, un viņi tiek ļoti labi galā, bet ir situācijas, ka tomēr cilvēki grib viņus būvēt, un nevienmēr tie rezultāti apmierina. Uzbūvē jumtus un pēc tam tek vai ne jumta segums tek vai kondensāts tek apakaļ vai jumts vienkārši nopūst. Un šai sakarā es vienkārši pieskāršos vienam konkrētam jumta risinājumam. Ir dažādi jumti, tātad apakšā parādās, kad ir nesošā konstrukcijas apakšā, koka nesošās konstrukcijas, tad ir siltinājums. To mēs šoreiz neizskatīsim. Ir populārāk risinājumi, kas ir, kad ir iespēja jumtam ventilēties, kad virs vates ir virs vēja izolācijas gaisa čirkārta. Bet pats interesantākais jums, kas ir arī pats sarežģītākais no tādas skatu punkta, kā iespēja viņam izžūt vispār. Jo te ir tāds moments, kad ir jumta segums, kas ir ruberoids vai vienalga kāds materiāls, kas nelaiž ūdeni cauri, bet viņš automātiski praktiski nelaiž mitrumu, kas ir vatē iekļūst, un to aiz izolāciju. Un šitādi jumti diezgan veiksmīgi un ātri var nopūt padēļ mazākām nepilnībām vai nu, vienkārši nezināšana, ar ko saskārties var. Es vienkārši iešu lēnāk garā tālāk, tā kā, ja kas kādam jautājumu, tad prasat. Ir visādi ieteikumi, kas no vācu diniem ir līdz kaut kādiem noteiktiem gadiem, kad, teiksim, viņiem bija tā, ka jābūt neventilētiem jumtiem kausēts jumta segums virsū, nu, kas ir plakanam jumtam ir normāli, jo viņam neder pārlaidumu, viņam jābūt sakausētam, lai ūdens netiek uz zemi. Un bija ieteikums kādreiz, ka tvaika izolācijas slānim jābūt vismaz ar SD vērtību 100 un vairāk zem siltumizolācijas slāņa. Bet tas savukārt ilgtermiņā vai kādā periodā pienāca pie tās lēdziena, ka šis risinājums tomēr nav pareizs, viņš nedarbojās. Jo tur ir vairāk apstākļi, kāpēc var parādīties, kā bildē redzams, ka, teiksim, dēļ klājas, uz kuru bija uzklāts iepriekš, teiksim, jumta segums, viņš ir piesūcies ar ūdeni, un tālāk ir apakšā vate sākusi bojāties, viss pārējais. Te var būt dažādi iemesli, sākot ar jūros kursteņa pieslēgumu un visu pārējo. Bet vienkārši bildes ir daudz un dažādas varētu ielikt. Šo visu ietekmē dažādas lietas sapūšana, teiksim, sākot ar mitrumu daudzumu materiālos pie būvniecības. Jumtam ir noēnojums no kokiem vai no terasēm vai vēl no kaut kādām citiem šķēršļiem. Seguma krāsa diezgan stingri var ietekmēt konstrukcijas bez tukšumiem vai ar tukšumiem. Protams, jumta slīpums vai veiktas pārbaudes pie būvniecības, tas pats blowdoor tests vai, teiksim, tvaika izolācija iestrādāta korekti. Un ja mēs ejam mierīgi tālāk, tad tumšas krāsas jumti, plakanie jumti, ir vispiemērotākie šādos jumta risinājumos. Starojuma absorpcija vismaz ir 80%. No vienas puses varētu teikt tā, ka tas ir slikti. Jo tad vairāk jums uzkarsīs un vairāk saņems siltumu apakšā esošās telpas, bet tas dos iespēju mitrumam, kas ir konstrukcijās, tomēr izžūt. Jo, lai, kā iepriekš tur lektori teica, ka, lai pārvērstu mitrumu tvaikos un kaut ko izdarīt, lai pietiekoši enerģijas daudzumu, dabīgais enerģijas avots mums ir saule, kas var to visu izdarīt un dot iespēju konstrukcijai atbrīvoties no mitruma, kas ir materiālos pie būvniecības vai arī pēc ziemas. Un, ja runā par noēnojumiem šitādām lietām, pats foršākais variants, ja jumtam nav noēnojumu, jumta segums ir melnā krāsā. Ja tas nav un ir kaut kādi noēnojumi no parametriem vai no kokiem vai no zaļajiem jumtiem un viss pārējā ir jāveic obligāti hidrotermiskā modelēšana, lai saprastu, vai tas risinājums, kas ir apakšā, dos to vajadzīgo rezultātu jumta kalpošanas ilgumam. Ja, teiksim, lai nav tā, ka jumts kalpo tikai 4-5 gadus un prasās rekonstruēt, tāpēc, ka nu, viņš sāk locīties, kondensāts nāk apakaļ un viss iespējamais.
Tā, ar novērojumu jumta krāsu. Tātad, kāda ir novērojuma mums iespējama? Tātad, principā, ir grants segumi, ir terases, ir zaļie jumti, ir blakus māju aizēnojumi, kas vēl mums tāds saules paneļi, kas tiek populāri, tā ir likti, teiksim, jums ir kādreiz būvēts, un tā ir ļoti veiksmīgi saliek saules paneļus virsū, ja, kas rada aizēnojumi, ka saule pat tiešo netiek klāt jumta segumam, rezultātā nespēj žāvēt vai sildīt jumtu, lai viņš varētu izžūt. Un lai vispār varētu izžūt, ir tāda lieta, ka mitruma vienīgais virziens ir uz iekšu. Uz iekšu viņš var virzīties tikai tad, kad ārā ir pietiekuši silts vai saules siltums plus saules starojums, sasilda siltumizlāciju un materiāls, kas ir iekšā, spiežu dodot virzienu uz iekšu, jo iekšpusē vasaras periodā ir sausāks gaiss, jau un arī vienlaicīgi vēsāks, kas rezultātā rada tendenci mitrumam doties cauri. Tātad, ja šitien ir apakšai pautlēm plēvi, pieņemsim, kura SD vērtība ir 60 vai 100, 100 SD, ja, tad viņa praktiski neko nelaidīs. Ja ir membrāna, kurā ir atvērta difūzija, kad palielinās mitruma līmenis siltumizlācijā, viņa dod iespēju izžūt. Tas ir vienīgais variants, kā mitrums var tikt ārā no šīm konstrukcijām. Savukārt, tā ir membrāna jābūt tā, ka ziemas periodā, ka gaiss ir sausāks, ja sausāks gaisa difūzijas membrāna praktiski neko nelaiž iekšā vai ļoti minimāli izlaiž caur sevi papildus mitrumu uz. Teiksim, tā papildus mitruma dabū dienas periodā iekšā tajā pašā konstrukcijā. Tā kā, ja noteikti tiem mitrumiem ir noteikts SD pretestības tām membrānām un to visu kalkulēm rēķinu. Jo, ja tas būtu jumts ar divslīpu jumts ar ventilējumu šķirkārtu, tur ir pavisam citas nianses, tas ir daudz, daudzreiz vienkāršāk un mazāk ir mazāk iespējams šīs sekas jumta iznīcināšanai. Tāda ir vēl viena lieta slīpums. Mazie slīpumi, kas ir 2% vai 3 grādi, pieņemsim, liekas, ka viss normāli ūdens notecēs, bet ūdens var radīt zināmu svaru, ja viņam gadījumā aiziet lietus noteikti sistēma, nedaudz iet to kaut ko. Nāk liekais svars, jums var palikt gan izvēt plakans un ūdens stāvēt visu, kas arī ietekmē tos visu žūšanas procesus. Ja mazie slīpumi ir diezgan, nu, ķimperi, kā lai saka, jūtīgi. Būvnieks var kļūdīties par kaut kādu līniāli ne to nomērot un viss iespējamais. Tālāk, lai šie jumti nesāktu pātrināt, bojāties, tad jābūt darba kvalitātes pārbaudē, vienkārši runājot blaudo ar testam, lai pārliecinātos, vai iestrādātie slāņi ir hermetiski, kas neradīs papildus mitruma slodzes konstrukcijās. Tātad, ja jumta konstrukcija netiek ventilēta, tad viņai nedrīkst pieļaut to situāciju, ka viņai ir tukšuma siltumizlācijā. Tātad, viņam, ja viņš ir pildīts ar siltumizlāciju, viņam jābūt ir pilnam, lai neradītu augstuma kabatas, ja, teiksim, kas pasliktina to situāciju saistībā ar nesošo slāni, kas ir zem jumta seguma. Lai viņš būtu noteiktā temperatūrā, tātad žūšanu. Žūšanai vajadzīgs siltuma avots, ko mums dod saule. Nakts periodā, protams, atdziest un siltums iet uz āru. Un vasarā tātad saule silda, pa dienu spiež ūdeni, spiež mitrumu ārā no vaks un koka, kas savukārt labvēlīgi ietekmējas tā, ka, lai kaut kas pelētu un bojātos, ir vajadzīgs ūdens un siltums. Ja viņi ir sausa, tad konstrukcijas nesāk bojāties. Un tad runājot par saules starojumu, brendzēšanas, teiksim, vai aizēnojumiem, tad ir daudzos gadījumos uzbar grānti virsū, ir visādi grīdas, segumi, flīzes, bruģi, vēl kas ko izdomā uzlikt, tad ir zaļie jumti, kas ir ļoti labi, un viss pārējais to var darīt, tikai tā konstrukcija būs nedaudz jāuzlabo, lai šis zaļais jumts vai grīdas segumi neietekmētu konstrukciju jumta mūru, jumta konstrukcija ilgmūžība. Jo tad, teiksim, tā kā ir aizēnojums, nenotiek starojuma absorpcija tieši siltumizlācijā un žūšanas process tiek palēnināts. Tālāk, ja mēs aizējām, te būs vienkārši aprēķina piemēri, kā tas viss var ietekmēt.
Te gan piemērs paņemts no Vācijas. Lakanais jumts bez aizēnojuma. Atrašanās vieta. B klases termizācijas klase, teiksim, ne vairāk kā 3 kubikmetri pie 50 paskalas spiediena. Tad viss ir pārbaudīts. Jumta segums tumšs. OSB plāksne, minerāla vate, tvaika membrāna, ģipškartons. Tā kā normāls risinājums, tas, kas iet. Rezultātā, tā kā jumtam nav aizēnojumu, tad šitien redzēt, teiksim, tajā bildē, ka, teiksim, šie katrs kalna augši gads, tad te runīja par kaut kādiem 10-15 gadiem, un vienkārši pateicoties melnam jumtam, ja mitrums sākumā ir lielāks daļa būvniecības visi pārējā, tad pirmajos divos gados konstrukcijas samazina mitrumu līdz kaut kādam noteiktam līmenim, tad ziemas periodā viņam palielinās, vasaras periodā, pavasarī, vasarā izžūst, var cikot cikliski samirst, vairāk izžūst, bet procentuālā sadaļā te nepārsniedz 18%. Konstrukcijā ir mitrums, bet viņš nespēja radīt bojājumus tajā pašā OSB slānī, kas ir uzreiz zem jumta seguma. Tas ir pie ideāla varianta, kad ir jumts tumšs un netiek aizēnots. Ja mēs paņemam situāciju, kad ir aizēnojums no kaut kāda parapeta vai no blakus esošas mājas vai vēl kaut ko, kad ir apstākļi tie paši, vienkārši aizēnojums. Jumta segums tas pats OSB, nekas nav mainījies, tikai pēkšņi aizēnojums parādījies vai jau projektā paredzēts tas tāds, nu. Tad šī situācija trakāka, tā situācija tieši šī sadaļā, kur ir aizēnojums, kur ir ēna, tad principā cieši jumts. Rezultāts ir tāds, ka cikliski ar katru gadu, pateicoties tam, ka šī aizēnotā daļa nesaņem pietiekošu siltumu, viņa nespēja izžūt, pietiekošā līmenī un spirāli ir negatīva. Viņa ar katru gadu, tas OSB, paliek slapjāks, piesūcās ar ūdeni un aiziet virs 18-19%. Pie šiem virs šiem procentiem parādās nevis risks, bet principā OSB un visi, ko konstrukcijas sāk bojāties, jo siltums jau viņiem ir. Viņš ir nepietiekoši, bet tomēr, bet mitrums tur ir pietiekoši daudz, lai kokmateriāls sāktu pašiznīcināties. Tā nē, nē, rekvizi sarkanā līnija, teiksim, virs kuras procesi ir palaisti. Ja, teiksim, principā vajadzēja 1, 2, 3, 4, 4 pēc 4 gadiem viss sākās. Vienīgais skarbais tas secinājums tāds, ka būvniecībā garantīja 2 gadi. Un jebkuru jumtu var uzbūvēt un garantijas stāvoklis var garantijas gadījums var neiestāties. Tātad būvnieks principā ir daļai atbrīvots. Protams, ja nav 5 gadu garantija un pie nosacījumi, ja kāds to piefikstē un sāk skatīties. Bet mēs runājam par to, kā būtu to darīt, ka tās mājas talpo 50 un vairāk gadus, nevis tikai pāris gadus. Un pie šiem situācijām, ja teiksim, plānojās uz tādiem plakaniem jumtiem, koka konstrukcijas izpildījumā kaut kāda aizēnojuma, tad tiek veikt risinājumi, tiek pielāgots risinājums tāds, ka ir jumta segums, uz viņa liek vēl papildus cietu siltumizolāciju, vai tas ir putoplasts, vai vēl kāds materiāls to aprēķini parāda, un vēl viens jumta segums. Tas padara to situāciju tādu, ka šis OSB nepaliek slapš klimatisko apstākļu iespaidā, tāpat tās ziemā ir mazākas slodzes un temperatūrā ir, nu, rases funkcija atrodas citā vietā. Papildus izolācija virs jumta seguma, paaugstina jumta temperatūra, kā tāda, ja, teiksim, viņš ir siltāks. Samazinās mitruma uzkrāšanās. Hermetizācijas slānis, kas ir starp izolācijas materiāliem, viņa izdēja vērtība virs 100 metriem, nu, principā tas pats jumta segums, ja, teiksim. Un, ja, teiksim, pamodulē tumšs krāsas jumts, papildus siltumizolācija 100 mm, higroskopiskā izolācija OSB, nesošais, kas ir minerāla vāta, tāpat 300 tvaika membrāna un tello, kas dos iespēju izžūt uz apakšu un ģipškartons. Tad ir tas variants, ja mēs paņemam to aizēnojumu, kas bija iepriekšējos slaidos, tad uzkrāšanās parādīsies, bet viņa samazinās, varbūt, ka viņa finālā viņa par tiem 10-15 gadiem nepārsniegs tos 18% un jums savu funkciju turpinās veikt un nesabojāsies lielu termiņā.
Tā kā tas ir tāds vizuāli, tā nav fotografija, tas ir vērts, ko datoru taisīts. Būtībā tas izskatās šādi. Un viss ir tikai priekš tam, teiksim, tā situācija, ja gadījumā ir plakanais jumts un grib papildus virsū izveidot jebkuru aizēnojumus, un tikai tiem dēļ aizēnojumiem jāveido šitādas konstrukcijas. Protams, tas ir tāda situācija, ja šitāds jumta risinājums tiek izvēlēts. Te tāds īss izvilkums, jā, pateicoties, teiksim, aizēnojumam, ieteikums ir principā papildus 15 cm. Ja ir kaut kāda dēlīša, salikt vēl kaut kas, nu, tad principā var iztikt arī bez. Ja ir kaut kāda oļa segums, tā ir 9 cm vajadzīga, bet tas ir atkarīgs no klimatiskās jostas apstākļiem vispārējā, sākot pat ar augstumu virs jūras līmeņa. Tas gan Latvijā īpaši nedraud, tas ir tur, kur ir jau 100 metru un kilometrs virs jūras, tur vēl savādāk. Ja ir zālāji jumti, tad ir papildus 13 cm. Ja to nezinu, neievēro, tad uzliekot tādu zālē jumtu, šitādu jumta, nu, pēc 5, 10 gadiem tas jumts vienkārši nobrauks lejā. Nespēja nodrošināt to, kas vajadzīgs. Tātad žūšanai, lai tas žūtu, tātad apakšā jābūt tvaikam, membrānai, kas spēj mitrumu izvadīt uz apakšu. Tātad plānošanas posmā, novērtējot kondensātu veidošanās iespējamību, izvērtēt visus novērojumus, to gan ir grūti izdarīt, jo tas, ko es sākumā minēju, kad jumts ir uzbūvēts un pēc tam izrādās, ka grib uzlikt saules paneļus, kas ir pēdējā laikā populāri, lai samazinātu visādas elektrības patēriņas, kaut gan, kas tur ir, jumts ir plakans, vispār ideāli, mēs varam likt, mēs liekam betona kluķus virsū un liekam paneļus, jā. Beigās tie paneļi var ilgtermiņā radīt citas sekas. Visu ietaupījumu no elektrības var pēc tam norakstīt uz jumta rekonstrukciju. Tā kā jebkurā gadījumā šos jumtus, kad ir plakani, jebkuriem ieteiktu veikt tos modelēšanas darbus universitātē vēl kaut kur, jo tie tās modelēšanas aprēķini ir salīdzinoši lēti, ja tur pāris simts eiro jūs varat sareikināt. Visu, kas ir nepieciešams, lai saprastu, vai šis izvēlētais risinājums kalpos ilgi. Un, protams, šos risinājumus izvēlēties tā gadījumā, varbūt, ja ir koka jumts un nevar nekādas liekos svarus likt, nevar nekādus betonus likt, jo rati gan izvēlās neventilējums, bet tādi jumti sagadās un ko darīt tad, ja ir tāds jumts, tā to sauc. Protams, plakaniem jumtiem ar ventilācijas šķirtkārtu ir vēl savas nianses, kādā veidā nodrošināt, lai plakanā jumtā ventilācijas šķirtkārtā notiktu gaisa kustība vai būtu vilkme. Bet tas, laikam, nav šodienas, teiksim, manas prezentācijas, ja, teiksim, tēma. Tā kā tā, man liekam, viss. Paldies, Artūr. Tā vai ir jautājumi, lūdzu? Čatiņā skatos, nav neviena jautājuma, bet var atkal pajautāt kāds kaut ko. Man ir jautājums par Jā. dzirdi. Jā, Ronalds Liepiņš, jā, sveiks, Artūr. Ļoti Sveiks. labs materiāls. Saka, cik, jā, par to risinājuma esamību Latvijā. Nu, tas principā ir privāta māja. Jā, Jā. šajā gadījumā tas ir privāta māja, bet tikpat labi tā var būt arī rūpnīcas ražotas ēka. Tas var būt jebkas, kur izvēlēts šis risinājums. Aiz neziņas vai arī, teiksim tā, nevis kāds grib kaut ko sliktu uzbūvēt, bet vienkārši, kamēr tu neesi saskāries, nu, liekas, kas tur ir visi tā būvē. Nu jā, rūpnīca jau parasti tomēr uzliek gofrēto metālu plāksni kā nesošo, ja? Un tas jau ir kā zināms hermetiskuma elements. Bet ko es vēl gribēju teikt, ka šai gadījumā noteikti nav ievērtēta vēja ietekme uz žūšā. Ja? Jo parasti nu, vienalga kādus plakanos jumtus, kur mēs liekam privāti mājās vai lielos objektos, ir tomēr šie te vēdināšanas deflektori, saucamie zemspiediena vēdināšanas izvadi. Un viņiem tā galvenā ietekme, žūšanas ietekme caur viņiem ir uz vēju. Nu, pa vienu deflektoru Vējš ir gaisa tiek vairāk nekā iekšā, un Holdskrits otru vienā. aizveju pusē vairāk tālākā pusē iet ārā. Pareizi, ja? Vai kā viņam tā darbības princips bija?
Viņš vēl kārā vienkārši. Viņš arī spiedien Darbībām. darbību. Jā, nu, uzkarstot. Uzkarst, Jā. Jā. Tā kā, tad, tur ir vienkārši ļoti, ļoti pie projektēšanas, pie plānošanas jāsaprot, Jā. kā notiks konstrukciju atbrīvošanās no mitruma, kas ir plus vēl būvnieku darba kvalitāte, teiksim, jebkuru slāņu iestrādāšana, jā, tas kopsumā rada. Nu, tas tāpat tās, nu. Jā, jā, skaidrs. Ļoti labs pētījums un labi, kad ir tādi pētījumi. Nu, diemžēl, jā, viņi ir Vācijā. Mums vajadzētu pašiem savus pētījumus darīt. Jā, Tur visā, var jūs tie pie risināt, mēs vienkārši viens uz vienu paņemam, jā, bet mēs nezinām, kā viņi strādā. Jā, un visos apstākļos viņi nemaz nav labi. Jā, un, Jo nu, tā. daudzos gadījumos universitātē Jakovičs profesors, tur tāds ir viņam matemātiskā modelēšana, viņš apmāca studentus un pie viņa ir interesanti braukt parunāties un aizvest savus projektus. Viņš saka, kā kur iedomājas, cilvēku uzprojektē māju un neiedomājas, kur par pāris simts eiro uztaisīt pamatu konstrukciju šo modelēšanu un saprast, vai būs ziepes vai nebūs. Viņi riskē ar to, nezinot, jā, teiksim, tajā vietā, lai konstrukcija jumtu, sienu, mēra, pīrā, slāņus, varēs pāriet pāri, visas SD vērtības, vai būs ūdens uzkrāšanās, nebūs, kādi riski ir, ja, kādi novietojums, ziemeļu puses, dienvidu puses, izkalkulējumi saprot, jā, viss kārtībā, vai izkalkulējumi saprot, klausies, šitien vajag drusku savādāk, un viss būs kārtībā, jā. Es šajā sakarā varbūt piebildīšu, ka Andris Jakovičs žurnālā Boņinieris katrā numurā gatavo rakstus arī saistām ar šo tēmu, tā kā lasot žurnālu arī varētu kaut ko uzzināt labu. Jā, tā kā man vienkārši ir sanācis pārbaudīt kāds 650 ēkas, pa 11 gadiem es esmu šās lietas atskatījies, tā ka man liekas, ka viss ir forši, bet nu nevisai. Skaidrs. Labi, teiksim paldies.